ieviesām Latvijā Eiropas vienoto valūtu eiro, likvidējām nacionālo valūtu latu. Interesanti, ka šo lēmumu par nacionālās valūtas likvidāciju pārsteidzošā kārtā atbalstīja arī nacionālisti, kas Eiropas valstīs nav tipiski. Varētu teikt, ļoti netipiski mums ir nacionālisti. Ja runā par interešu aizsardzību Eiropā, tādās valstīs, piemēram, kā Dānija, Zviedrija, Čehija, Ungārija, nacionālās valūtas ir saglabātas. Polijā arī viņas ir saglabātas, jo tas ir būtisks instruments valsts ekonomiskajā dzīvē. Šīs valstis nenoticēja, atšķirībā no Latvijas valdošajiem, tiem solījumiem, ka eiro, piemēram, nesīs cenu stabilitāti. Tātad mēs atteicāmies no lata, lai iegūtu cenu stabilitāti. Es nezinu, kurš pašlaik varētu klusu smieties par apgalvojumu, ka eiro mums atnes cenu stabilitāti, jo par to jāsmējās ir skaļi. Kā arī par pārējiem visiem šiem eiro meliem, kas mums tika solīti 3. gadā pirms stāšanās Eiro Savienībā, par to mēs vēl parunāsim. Tādu ir daudz, faktiski lielākā daļa solījumu izrādījās meli, bet pašlaik ir būtiski saprast, ka stāsts par eirozonu nebūtu nav beidzies. Mēs redzam, ka vēl ar vienu šī zona nav optimālās valūtas zona. Tas nozīmē, ka būs vesela virkni tālāku satricinājumu, no kuriem mēs varējām izvairīties saglabājot nacionālo valūtu, vai arī vismaz samazināt negatīvo efektu. Bet pašlaik mēs esam pilnībā ieintegrēti ļoti tādā saudabīgā telpā. Tas ļoti atgādina patiesībā Padomju Savienības nobeiguma stadiju, kad risinot dažādas sociālistiskās ekonomikas problēmas, Padomju Savienība mēģināja viņas risināt, ieviešot vairāk sociālismu. Un pašlaik Eiropa, risinot neveiksmīgas integrācijas problēmas, mēģina ieviest vēl vairāk integrācijas. Tas attiecīgi dos vēl vairāk to pašu problēmu tuvākajā perspektīvā. Vēl jau vairāk situāciju pasliktina arī notiekošā kara darbība Ukrainā. Sankcijas, dažādas, citi tur hibrīda kara, savstarpēji pie tam vēl elementi. Līdz ar to pašlaik ir ļoti būtiski sekot līdzi tam, lai pēc iespējas mazinātu konfrontāciju Eiropā, pēc iespējas atgrieztos pie normālas ekonomikas funkcionēšanas. Latvijai, manuprāt, pēc Ungārijas parauga būtu arī jāizvairās no pārmērīgām sankcijām, jo šīs sankcijas mēs bieži vien, diemžēl, ieviešam paši pret sevi.